Četri latvieši, četri lietuvieši un četri igauņi tika pamesti uz neapdzīvotas salas Dienvidķīnas jūrā. 40 dienas viņiem ir jāsadarbojas, lai izdzīvotu džungļos. Viņiem jācīnās ar karstumu, okeānu, džungļiem un vienam ar otru. Lai izdzīvotu, viņiem ir jābūt draugiem. Lai uzvarētu, viņiem ir jābūt ienaidniekiem. Pēc katras Robinsona spēles kāds no komandas biedriem jāizbalso. Beigās paliks tikai viens – tas, kurš saņem šā gada Robinsona titulu un galveno balvu – 7500 latu. Sveiki! Atkal jauna nedēļa un mūs gaida jauni Robinsona piedzīvojumi. Kas tad notika pagājušajā nedēļā? Vidmants neveiksmīgā lecienā salauza kāju un izstājās no spēles. Pēc salas sapulcē tika izbalsota Anna. Uz salas palikuši četri Robinsoni. Cilvēks jau pie viss kaut kā pierod un pa naktīm var teikt, ka es drusciņu labāk guļu tagad. Kauls jau spiež tāpatās, bet kaut kā tas ķermenis ir samierinājies ar to. Faktiski joprojām ir partizāni miegs. Tas ir 15 minūtes paguļu uz vieniem sāniem, pagrieziens nozīmē pamošanos. Latvijas karoks man stiprina, varbūt tā morāla drusciņa. Bet jebkurš paklāšanas materiāls, kaut kāds mīkstumiņu jau droši vien dod. Ja nu ne tiešām praktiski, tad viņš vismaz dod kaut kādu simbolisku mīkstumiņu. Bet nu, es esmu finālā, tad es jau esmu Latvijas Robinsons. Tā kā zināms sasniegums jau ir. Vienīgais, kad tagad ir tāda diezgan vienmuļa un garlaicīga tā dienas kārtība, jo mēs nezinām, kad būs un tas pienāks tas pēdējās sacensības. Faktiskā pierādīja vakardiena bija viena riktīga nīkšana. Kopš mums ir tīkls, tad mums ir dienas kārtība. Ieviesušies dienas kārtībā divi jauni punkti, kad mums nozīmē vakarā, kad ir lielais ūdens, kad ir paisums, ir tīkli jāieliek. Un otrā rītā mēs skatāmies, kad ir bēgums. Pašlaik mēs arī gaidām to bēgumu, kad viņš būs vislielākais, lai varētu to tīklu izņemt ārā. Nu, līdz ar to, ja tur būs zivs, tad mums būs jau krietni stundu, ko darīt, jo tīkls sapiņķerējās diezgan pamatīgi korāļos, lai viņi izpiņķerētu un dabūtu ārā. Paiet vismaz pusstunda. Pēc tam ir zivi dabūšana ārā no tīkla, kas arī aizņem apmēram tikpat daudz laika. Tad atkal viņas ir jāiztīra, jāsagriež un jāpagatavo. Tā kā mums uz tuvākajām kaut kādām trim stundām jau it kā ir laiks jau saplānots, ko darīt. Un tad, protams, jāpēd ir un tad jāgaida, kas šodien, ko šodien nesīs mums. Eku šitās ir akniņas. Katru reizi izliekot tīklus, viņa atkal sien jaunas akmeņas, vēkot tos jau līdz, izliekot tīklus, no rīta atkal akmeņas nogriež un atnes tīklu. Parsiņeša tīkla, kita karta vēl riša naujus akmeņas, vēl tempes uz saviem. Otrā rītā atkal sien jaunas akmeņas, atkal vēku sev līdz. Es vēroju, ka viņa trietā pusstundu lika vienu tīklu un tikai pusi no tīkla nogriezt.
Tā kā kārtējo reizi atkal brīnies, kā zvejnieka meitas, sievietes vadīta grupa, kurā ir šķiet pieaudzis un pieredzējis vīrietis, nespēja izdarīt elementārākās lietas. Bet vispār nometnē ir tāpat kā vienmēr. Zivtiņas atstāja savus gružus un tādu dirnam. Nav nekādu pārmaiņu. Izpeldes, pasauļojās, pasauļojās, izpeldes, pēd, pasauļojas, izpeldes, pēd, izpeldes. Dienas kārtība ir ļoti vienkārša. Varam dzīvot arī no kokos rīkstēm. Nesaku, ka jūtos labi, īstenībā jūtos ļoti slikti. Ir judējumas toks gaunas, toks apatiškais. Kustēšanās arī apātiska iznāk. Vakar ar veselību bija pavisam slikti, galvu plēši nevarēja kustināt. Kratīja drebuļi, ne karstumu vai saules dēļ, bet tie bija tādi neveselīgi karstumi visam ķermenim. Šodien no rīta atkal tas pats, bet es centos iet normā no rīta agrāk, piecāties, nomazgāties, paskatīties rītās un mazliet pakustēties. Taču kokos rieksti dara savu, tie dara savu. Kad atvieglojas, tas nāk ārā gabalos pilnīgi nesagremots. Te kuņģiem ast kādu dzelzgabalu guņas varbūt to sajustu, bet pēc tam to dzelzgabalu tā arī izvadīt ārā. Miegs diezgan caurs, tādi īsi pasnaušanas brīsmeņi, no tiem kaut kā arī jādzīvo. Krābjus es nošautu. Nezinu, ko ar tiem darīt, bet visu nakti krābjus staigā pa galvu, pa visu ķermeni. Atnāk palindzem kapucis. Stress, protams, no sākuma bija paliels. Kad dzirdi kaut kas skrabinās, pamodies, bet tur tev krābjus sēž uz galvas zem kapucis. Protams, pēc tam ilgi nevar aizmigt, katru reizi atmosties un redzi sev apkārt viņu dobes. Cēlies, ņem akmeņus, bāst ciet tās viņu dobes. Tādu piedzīvoju meklēšanu pa naktīm. Nedēļa bija lietus ļoti stiprs vējš. Apģērba nepietika, tāpēc es gulēju pie ugunskura. Trešais punkts. Visu šo laiku, kur esam pavadījuši uz šīs salas, es dežūrēju pie ugunskura. Jo tā gulādams, es vismaz trīs reizes naktī pieceļos un eju kurināt uguni. Nest mauku, lai tā nenodziest. Jo kādas trīs dienas, kad vispār nebija ar ko aizkurināt, nācās tāpat sargāt, jo palikt vispār bez uguns negribējās. Visas meitenes, plekstes, Māris arī ir pie tiem, kā es tos nosaucu, pie plekstēm. Ne īpaši čaklis, ne īpaši grib kaut ko darīt, reizi pa reizē pačīkst, un jo tālāk, jo biežāk. Skaidri redzams, ka viņš nav trāpījis savās sliedēs. Nu, visiem, kas ir šeit palikuši, liekas mazliet dīvaini, kā līdz finišam nonāk Linas, jo... Viņam pirmajam faktiski pilnīgi bez cīņas iekrīt rokā fināls, jo žēl, kad Vidmantas dabūja nopietnu traumu sacensību laikā. Tā kā no vienas puses vajadzētu būt cilvēkam apmierinātam un staigāt jautram un gandarītam par to, ka jau ir garantēta vieta finālā, bet šeit notika pilnīgi pretējs process. Dinas ar katru dienu arvien vairāk atšķiļās no kopējā kolektīva. Viņš pavada caur dienas džungļos, ko viņš tur dara, vai viņš tur meditē un gatavojās fināli izrāvienam. Vienkārši grib būt viens pats, to mēs nezinām, jo viņš parādās pāris reizes. Mēs katru reizi aicinām viņu, lai viņš piebiedrojās mums vakariņām, jo tā kā mēs likām tīklu, viņš nepiedalījās, un mēs vilkām ārā zivs, viņš arī nepiedalījās. Kaut gan būtībā viņam ir lielākā zvejnieku pieredze, jo viņiem tīkls tomēr bija trīs nedēļas. Neapšaubām, es domāju, ka viņš ir viens no galvenajiem pretendentiem uz uzvaru, jo tomēr, kaut gan es arī, nu, protams, cīnīšos no visas spēka, bet nu, gada starpība mums ir ļoti liela tomēr, vairāk, gandrīz 20 gadu. Tā kā, sveiki, mīļie! Jūs droši vien gaidījāt, ka šeit parādīsies Anna, bet man jūs jāsarūktin, jo Anna
vakar devās atpakaļ uz Latviju. Tā kā raidījumu turpinu viņas kasetē un viņas vietā. Tātad sākam vēlreiz. Dubls numur viens. Sveiki, cienījamie skatītāji. Malaizijas TV filiāle atkal atsāk savu darbu. Šodien ir 13. jūnijs, tātad 32. diena kopš jau esam uz salas. Un raidījuma sākumā atkal treniņu ieteikumi tiem skatītājiem, kas izlēmuši nākošu gadu piedalīties Robinsonu izdzīvošanas šovā. Noklājiet uz mājās uz grīdas trīs slāņus avīzes un palieciet zem galvas čības vai kurpes. Un tādā veidā mēģiniet gulēt vienu nedēļu. Izmetiet visus produktus no ledskapja, no skapiem, ieskaitot cietos makaronus. Pārbaudiet visas šūplādes, skapīšus, plauktus, vai tur nav aizķēries kaut kas tāds, ko var sagremot, sakost, norīt. Pārbaudiet arī skapju apakšas. Varbūt tur ir atrodās kāda divus gadus vecā izkritusi sūkājamā konfekta. Arī tā jums tricinās nervus un jūs nodarbosties, lai viņi izāķē tur ārā. Bet pats galvenais nosacījums ir iznīciniet gružkasti. Jo gružkasti būs pirmā vieta, kur jūs skriesiet, kad bada zvani zvanīs jūsu galvā. Un izprovējiet visas sētas augu lapas, vai arī pastaigājiet pa parku un pagremojiet apkārtējo koku lapas, it kā tējas meklējumos apskatieties ābelēm, plūmēm vai citiem kokiem jaunos dzinumus. Nu, koki, kas ir jaunie dzinumi, kur ir tādi bišķiņ mīkstāk, mēģiniet tos nogriezt, novārīt un ēst. Ja jūs izskatāties šādi, tas nozīmē, ka jūsu lokālais moskīta tīkls ir gatavs, būs drusku siltāk un arī blusas nelīdzīs iekšā nāsīs. Tātad šeit bija vajadzīga gan fiziskā veiklība, spēks, gan arī drusciņi pelēkās vielas. Ar to arī mana īsā grēksūdzīte šorīt no rīta ir beigusies. Ar Dievu Latvijā, sveicienas Malaizija. Visiem tiem arī, kas skatās mūsu Saudā Arābijā un Afganistānas tuksnesī, es atvados no jums līdz vakaram vai rīt no rītam. Atā, čau, čau. Hasta la vista, baby. Šodien mūsu Robinsoniem pēdējā spēle par balvu. Uzdevums gana vienkāršs. Viņam visiem četriem reizē tiek dots starts, jāiepeld jūrā un turpiet tām bojām, jāatrod zem ūdens pudeles ar savu vārdu. Tur arī tālākais spēles notikuma apraksts. Kas viņam jādara tālāk, to šobrīd nezin neviens. Skatīsimies. And start.
Nu ko, Robinson, pēdējā spēle par balvu ir galā. Jums bija jānonāk aplī 15 minūšu laikā. Kā tu domā, Māri, cik precīzi tu biji? Nu, ja tu man rādi laikam visprecīzākais. Nu, tu pirmais mēģināji iekāpt. Nu, plus mīnus, pusotru minūtu. Diemžēl jūs nokavējāt 2 minūtes un 48 sekundes. Bet tā kā spēlējot līdz tam, kamēr pirmais iekāpja aplī, tiesneši nolēma, ka tu esi izdarījis šo soli par 1,25 sekundes daļu ātrāk nekā pārējie. Video kadrs ir 1,25 sekundes, tā kā tu esi uzvarētājs. Šī ir kura pēc kārtas balvu spēle, ko tu vinnē? Trešā. Nu, lūk, tā kā tev vēl viena balva. Nu, nektā. Ok, nu, paldies. Diemžēl jau no balva bija ārkārtīgi niecīga. Pilnīgi. Mums iedeva balvā, gandrīz vai kā ņirgājoties, 6 vai 7 ķiplokus, 5 vai 4 sīpolus un dažāda veida piparas, ko piebērt it kā kaut kam, bet kam? Kas to lai zina? Varbūt mēs varētu savstarpējās runās lietot tādu frāzi, tu pipariņ tev uz mēles. Līdz ar to tad mēs varētu arī piparas izmantot pilnā apjomā. Aizies garšo primā. Viņi katrā ziņā tagad ieņem top trīnieku vietu manā zivju ēdienu kartē. Nesaprotam riktīgi, kas tie ir itāļi. Šitas saucās serbuk jintan putih. Kumins, kaut kāds kumina pulvers, kas tas kumins ir, vispār nav ne mazākās jau.